Valsts robežsardzes koledžas atjaunotajā stadionā aizvadītas pirmās sacensības – iekšlietu ministrijas čempionāts futbolā. Stadiona atjaunošana ir tikai viens no soļiem, kas spērts, lai mācību un darba vide kļūtu pievilcīgāka. Uzlikām mākslīgo segumu uz tieši paša futbola laukuma, atjaunojām apgaismojumu, atjaunojām tribīnes, atjaunojām skrēceļus, ieviesām vairākus citus elementus, kā piemēram militarizētā šķēršļa josla, tātad pilnveidojām šo stadionu atbilstošu mūsdienu prasībām. Valsts robežsardzes koledžā norāda, ka pēdējos gados vērojama pozitīva tendence. Jaunieši kļūst motivētāki un vēlas iegūt augstāku kvalifikāciju. Piemēram, šogad 48% no absolventiem mācības ir beiguši ar ļoti labām, teicamām un izcilām sekmēm. Tas ir liels gods sargāt savu valsti. Īpaši šajā sarežģītajā laikā ir noteikts patriotisms un tai pašā laikā ir iespēja arī nopelnīt sev izdienas pensiju. Ņemot vērā šī brīža robežsargu trūkumu valstī, no nākamā gada gaidāms būtisks sociālo garantiju pieaugums. Jau šobrīd tiek piedomāts par darba vidi, atlīdzību un materiālu tehnisko nodrošinājumu. Šis divas attiecīgi garantijas ir uzturdeva un kompensācija par dzīves vietas tātad komunālajiem pakalpojumiem un rezultātā tas būtu 650 eiro bez nodokļiem. Un otrajā, trešajā gadā šī sistēma paredzētu mēneša algas pieaugumu. Kopumā šī ietekme ir 253 miljoni, par ko, protams, jāsaka, tiks lemts atbilstoši budžeta pieņemšanas procedūrai augustā. Aptuveni 90% no izglītojamajiem robežsardzes koledžā ir cilvēki no Latgales. Arī Valsts robežsardzes koledža pieliek lielākas pūles, lai uzrunātu topošos robežsargus. Šobrīd paši jaunieši atzīst, ka viņus vairāk piesaista iespēja strādāt dzimtenē, kā arī darba, atalgojuma un mācību stabilitāte vienu vietu. Ļoti patīk man fiziskā sagatavotība, rīta rosmes, agri celties no rīta, uzlabot sevi labā fiziskajā formā, jā, un tieši mani piesaistīja vairāk tā forma un tā robežsarga stāja. Turpināšu tālākā pasniedzēs, savas iegūtās zināšanas sniegšu jau turpmāk topošajiem robežsargiem. Vairākus gadus mācoties un studējot Rīgā, izvēlējos atbraukt atpakaļ uz dzimteni, uz Rēzekni un uzsākt savas dienas tagaitas Valsts robežsardzes koledžā. Jo uzskatu, ka tā ir ļoti stabilā darba vieta, tā ir stabilā mācību vieta. Šovasar plānots uzsākt arī Valsts robežsardzes koledžas kinoloģijas centra būvniecību. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.